Rīgas Tehniskās universitātes inženierekonomikas un vadības fakultāte šogad jaunajiem studentiem piedāvā 12 studiju programmas. Tās ir ļoti interesantas programmas. Cilvēku resursu vadīšana, uzņēmējdarbības vadīšana, ir starptautisko ekonomisko sakaru organizāciju vadīšana, uzņēmējdarbības loģistika, programmas saistītas ar drošības jautājumiem, drošības inženieriju, piemēram, ir jaunas programmas attīstītas fakultātē, piemēram, pilsētu ekonomikas inženierija. Šobrīd darba tirgu ir ļoti pieprasīti loģistikas speciālisti, tāpēc vērts izvēlēties tādas programmas kā uzņēmējdarbības loģistika un muitas nodokļu administrēšana. Šogad ir izdalīts papildus budžetu valsts finansētas vietas uzņemšanā studentiem. Šeit ir ļoti lielas iespējas studēt un arī ir iespējas pēc tam strādāt gan Latvijā, dažādos uzņēmumos autotransporta, dzelzceļa ostu, lidostu, noliktavās terminālos. Un studenti, apgūstot šo programmu 3. 4. Kursā, dodās praksē dažādos loģistikas uzņēmumos un apgūst praktiski iemaņas gan vadīt struktūru vienības saistītas ar loģistiku, gan noliktavu darbību, pārvadājumus optimizēt un nodrošināt to izpildi. Un mums ir sadarbības līguma daudziem loģistikas uzņēmumiem Latvijā, arī ar uzņēmumiem. Studiju procesā piedalās ārzemju vieslektori un daļa no priekšmetiem tiek pasniegta angļu valodā. Nobeidzot šo programmu ir iespējams strādāt ārzemēs, jo loģistikas speciālisti ir pieprasīti visās valstīs. Apriļa beigās maijā būs atvērto durvi dienas, kad varēs visi studenti iepazīties sīkāk gan ar pasniedzējiem, gan programmas saturu. Latvijas geogrāfiskās atrašanās vietas dēļ transporta nozarē ir viena no galvenajām lomām valsts ekonomikā. Latvija atrodas austrumu-rietumu koridoru vidū, ir piekļuve pie jūras, ir dzelzceļa savienojums ar Krieviju. Tāpēc loģistika ir viena no attīstītākajām jomām valstī, kur nepieciešami jauni speciālisti. Transporta pakalpojumu uzņēmums SIA Green Carrier Freight Services Latvija ir zviedru uzņēmums ar birojiem 14 valstīs un Latvijas tirgū darbojas jau 16 gadus. Turpmākā attīstība, ko mēs pašlaik novirzam visus savus spēkus, aiziet uz autotransportu. Avio un jūras pārvadājumos tā lielākā daļa no preču kustības tomēr nāk no Ķīnas. Uzņēmuma grupa tāpat arī investē līdzekļus, lai attīstītu birojus Ķīnā. Tātad, lai mums būtu kontrole pār visu loģistikas ķēdi, ja, sākot no nosūtītāja Ķīnā līdz jau saņēmējiem Baltijas valstīs Latvijā. Loģistikas nozarei attīstoties, uzņēmumam ir vajadzīgi jauni profesionāli darbinieki, tāpēc uzņēmumā labprāt tiek piedāvātas prakses vietas. Praktikanti ir ļoti gaidīti pie mums, bet, protams, mēs veicam savā ziņā atlasi, gan skatoties, kas cilvēku tieši interesē, kādu darbu viņš vēlas darīt. Nesen Kristīna bija praktikanti, bet šobrīd viņa uzņēmumā ir avionodaļas vadītāji, un nu jau arī pati apmāca praktikantus. Ja cilvēks nav iepriekš strādājis loģistikas jomā, viņš šeit var izaugt ļoti pat, jo te viņam tiek dotas ļoti lielas iespējas attīstīt sevi gan kā personību, gan kā profesionāli savā jomā. Ideālā variantā jau var apvienot šos te abus, tātad prakse plus izglītība atbilstošā, nu tad tur ir liels perspektīvas, es uzskatu. Valērija Rīgas Tehniskās universitātes profesionālās maģistra programmas starptautisko ekonomisko sakaru organizēšanu un vadīšanu studiju virzieni uzņēmējdarbības loģistika un transporta ekonomika pirmā kursa studente, un viņa atzīstas, ka iziet praksi tieši šajā uzņēmumā, viņa esot pamudinājusi mīlestību pret aviāciju. Ceru, ka es izpratīšu visus tas specifiskos jautājumus saistībā ar gaisa kravu pārvadājumu procesu organizēšanu. Zinu tikai to, ka gribēšu strādāt aviācijā vai ar kravam, ar pasažieriem, bet man tas ļoti patīk un redzu sevi šajā jomā. Nozīmīga daļa loģistikā ir muitas brokeru pakalpojumiem. RTU sagatavo speciālistus tieši uz muitas brokeru pakalpojumiem, kas ir tātad arī neatņemama mūsu darba sastāvdaļa.
Green Carrier gaida jaunos loģistikas speciālistus, kas ir apveltīti ar iniciatīvu ir precīzi un gatavi augstskolā iegūtās zināšanas papildināt pie pieredzējušiem speciālistiem.